Re! Viss ēters ir te! Pētnieki ceļ trauksmi, kā arvien biežāk Latvijas dabā redzama ainava ar aizaugušu pļavu, kas dažu gadu laikā pamazām kļūs par mežu. Tam par iemeslu tiek minēts mazais platība maksājums par zālē apsaimniekošanu, kas zemes īpašniekiem neesot finansiāli izdevīgs. Taču dabas aizsardzības pārvaldē uzsver, ka tā nedrīkst kļūt par ierastu situāciju, jo zaudējot dabiskos zālājus, apdraudam ļoti svarīgu dzīvības ķēdes posmu. Dabiskie zālāji nodrošina vairāk ogļskābās gāzes, efektīvāku ūdens infiltrāciju, mazāku piesārņojumu, kā arī kultūras un estētiskās vērtības. 20. Gadsimta Latvijā tie aizņēma 30% no valsts teritorijas. Šobrīd tie ir vairs aptuveni 0,7%. Dabas aizsardzības pārvaldes pārziņā ir valstī piederošie zālāji – 250 hektāri Krustkalnu un Teiču rezervātos. Mums tas ir goda pienākums rādīt to piemēru visiem, kā ir jāapsaimnieko, un mēs paši saskaramies ar tām pašām problēmām un redzam, cik tas ir sarežģīti. Šeit tiek domāts neviens smagais darbs, kas paredz arī jau aizaugušo teritoriju atkarošanu, bet arī mazais valsts atbalsts zemju īpašniekiem. Privātpersonām pieder 71% valsts zālāju. Standarta pamata maksājums laikam par parastu bioloģiski vērtīgo pļavu ir 55 eiro par hektāru. Tas, protams, ir samērā mazs tas maksājums. Toties par pirmo klasi maksājums ir lielāks – 83 eiro. Un augstā pa klasēm jau lielākais maksājums pie 4. Klases bija 330 eiro par hektāru. Tomēr tas jau gandrīz ir samērojami. Nu, cilvēki varbūt paši tā neizvērtē, kurai klasē ir šī viņu zālāju platība atbilst. Zemkopības ministrijā skaidro, ka no 2023. Gada tiks ieviesti jauni atbalsta pasākumi saskaņā ar kopējās lauksaimniecības politikas stratēģisko plānu, palielinot atbalsta maksājumu pirmās līdz 4. Klases zālājiem, taču ne standarta maksājumu. Tas, vai atbalsta maksājumi palielināsies, ir atkarīgs no lauksaimnieka darbības veida. Ja zālājs netiek izmantots lopkopībai, sēklaudzēšanai vai tam nav piešķirts Eiropas Savienības status, tad par šādu platību atbalsta nākamgad var samazināties. Tieši tādēļ liela daļa lauksaimnieku lemj par labu citai kultūrai, par kuru tiek saņemtas lielākas subsīdijas vai apmežošanai. Taču pļavas tiek pamestas arī novārtā. Un pat ja tiek veikta zālāja apsaimniekošana, rodas nākamā problēma – nopļautā realizēšana. Viņu pieprasījums ir absolūti nepietiekams. Lauksaimniekiem Latvijā nevajag tik daudz siena, kā tas tiek saražots apsaimniekojot zālājus. Un būtībā valstī dienas kārtībā ļoti nopietnas uzdevums attīstīt iniciatīvas par zāles granulu ražošanu, par sadedzināšanas iekārtu un iespējams arī varētu runāt par kaut kādām kompostēšanas metodēm. Zemkopības ministrijā atklāja, ka šī jautājuma izskatīšana šobrīd nav viņu dienas plānā. Tikmēr dabas aizsardzības pārvalde uzsver, ka turpinās šīs tēmas aktualizēšanu un cer kādu dienu dzirdēt, ka pļava apsaimniekošana ir arī valsts prioritāšu sarakstā. Ramons Zarņāvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.